Re, viss ēters ir te! Šodien tiks atklāts Radio Brīvā Eiropa, Radio Brīvība jaunais birojs Rīgā. Par šādu ieceru tika ziņots jau pagājušā gada martā pēc Maskavas biroja piespiedu slēgšanas, reaģējot uz Kremļa gadu desmitiem ilgušiem uzbrukumiem neatkarīgajiem medijiem Krievijā. Jaunais birojs ir daļa no Radio Brīvā Eiropa, Radio Brīvība centieniem cīnīties pret Kremļa dezinformāciju un nodrošināt krievvalodīgu auditorijai uzticamas un objektīvas ziņas. Un šorīt mums pievienojas radio prezidents un izpilddirektors Jamies Flies. Good morning. Labrīt. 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 Prieks jūs sveikt mūsu studijā. Paldies, ka atradāt šorīt laiku, lai sniegt interviju. Paldies, ka uzaicinājāt. Radio Brīvā Eiropa atvers jaunu studiju Rīgā, biroju Rīgā. Kā jūs kopumā uzskatāt, kā to uztvers Latvija un Latvijas sabiedrība? Kāds būs atbalsts? Mēs esam ļoti pateicīgi par to atbalstu, ko mēs saņēmuši pēdējos 12 mēnešos mūsu žurnālistiem pārceļoties no Maskavas biroja, ko mēs slēdzām. Mēs esam ļoti priecīgi atgriezties Latvijā, kur mums ilgstoši bija birojs no 70. Gadiem līdz 2004. Gadām. Un šobrīd mēs strādājam kopīgi ar Latviju, lai sasniegtu jaunus klausītājus ārpus Latvijas, kas šobrīd saprast ar milzīgām problēmām, ja mēs runājam par informāciju un dezinformāciju. Jūs minējāt, ka bija biroja Latvijā, vai tas bija iemesls, kāda izvēlējāties pārcelties šajien atkal? Jā, mēs šonedēļ sākumā atvērām biroju Viļņā, kur mums ilgstoši bija birojs jau iepriekš, no kurienes mēs raidījām jau ilgstoši. Taču arī klausītāji krievvalodīgie bija šeit, kas izmantoja Quarantine sagatavotos materiālus, un mēs līdz ar to pārcēlām šeit ne tikai savu biroju, bet arī uzaicinājām žurnālistus, kas šeit strādājuši iepriekš, lai varētu nodrošināt savu darbību Krievijā. Jūs minējāt Viļņas biroju, ja mēs runājam par Rīgas biroju, cik daudz tajā strādās cilvēki? Šobrīd ir paredzēts ļoti neliels žurnālistu štāts, ko mēs pārcelsim no Maskavas. Esam uzsākuši arī pieņemt darbā jaunas žurnālistus jauniem projektiem. Esam pieņēmuši darbā arī latviešu žurnālistu, tā kā latviešu kopā ar krievu žurnālistiem strādās kopā. Tātad tiem, kas pārcelsies no Maskavas, un mēs no kongresa ilgstoši saņemam finansējumu, tad līdz ar to šī finansējuma ietvaros arī paplašināšana problēmu klāstu. Cik šobrīd jums ir liels štāts? Apmēram 40 darbinieki, nedaudz vairāk. Nu, un tie tad sāks arī darbu Latvijā. Mēs arī paplašināsimies kopumā. Mums vairāk kā 1000 žurnālisti dažādās pasaules vietās strādā. Mums strādājam 34 darba valodās. Mums galvenā mīt faktiski ir Prāgā, Čehijā, kopš 8. Gada. Kāda ir galvenie mērķi uzdevumi Rīgas birojam? Mēs vēlamies sasniegt cilvēkus valstīs, kurās nav pieejas objektīvai informācijai. Nu, faktiski augstā kara šie te mērķi, ka mēs parādītu, ka cilvēki nav aizmirst, ka mēs sniegsim viņiem informāciju, un mēs lielā mērā to arī nodrošināsim no savu centra Rīgā. Cik veiksmīgi jums izdotās uzrunāt šo auditoriju, tīpaši cilvēkus Krievijā? Ja mēs runājam par klausītāju skaitu, nu, ir ļoti grūti to aplēst, jo mēs esam bloķēti, mūsu žurnālisti ir tikuši vajāti un izstumti no valsts un jāizmanto VPN priekšrocības, lai mūsu mājaslapi vispār redzētu. Bet klausītāju skaits Krievijā mums pieaug pēdējā gadā. Nu, tiek lēsts, ka mēs esam dubultojuši savu klausītāju skaitu, neskatoties uz bloķēšanu, kas parāda, ka Krieva vēlās saņemt kodīgu informāciju Krievijā. Vai runājot par Rīgas biroju, ir kaut kāda īpaša iemesla, kāda izvēle? Kā jūs organizēsiet šo te darbību un uzrunāsiet darbinieks? Nu, mums būs sižeti krievu valodā, tāpat ir izdosim digitālo inovāciju centru, tātad, lai cīnītos par šo te bloķēšanu internetā. Mums būs arī krievu valodā arī šī te vot-vot platforma, straumēšanas platforma, kur būs izklēdējos saturs. Un šobrīd nu, tā ir pasludināta par ārvalstu aģentu un šis te vot-vot platformas pārcelsies līdz tos Rīgas biroju. Kā jūs iegūstat šo informāciju no Krievijas, no pirmavotiem, ja jūs varat vispār tādu iegūt? Mums vēl ir virkne drosmīgi žurnālisti, kas turpina darboties Krievijā. Viņi darbojās apzinoties milzīgo risku, kam ir pakļaut šādu strādājot, taču turpina mums sūtīt informāciju par to, kas notiek Krievijā, kāds vēsms valda Krievijas sabiedrībā. Tāpat mēs arī strādājam saviem klausītājiem, lūdzam viņiem iesūtīt video un arī informāciju. Uz to pamatu veidojam arī savus sižetus no Rīgas vai no mūsu centra.
centrālā biroja Prāgā. Taču ir daudz dažādu avotu, no kuriem mēs varam uzzināt par patieso situāciju Krievijā, ko mēs pēc tam arī ziņojam pašai Krievijas auditorijai. Kā jūs pārbaudat šos te faktus, ko jums sniedz jūsu klausītāji? Mēs izmantojam virkni dažādu avotu, mums ir kvalificēti žurnālisti, kas pazīst tātad šos te informācijas sniedzējus un arī tātad neskatoties uz to, ka atrodas ārpus valsts, zina tātad saglabā šos te kontaktus ar cilvēkiem, kas sniedz šo te informāciju. Nu, mums vēl ir šie te kontakti ar Maskavas šim te avotiem. Mēs turpināsim ar tiem strādāt. Vai jūs plānojat arī ražot ziņas par Latviju? Nu, mums būs viena programma krievu valodīgajā. It'll be about life in the Baltics. Daily media current time, kur mēs aktuālākās ziņas par Baltijas valstīm arī sniegsim. Un šis programma tiks raidīta arī Krievijā, kas ļaus varbūt atspēkot dezinformāciju par Latviju un citām Baltijas valstīm. Kā tik minēts pagājušo gada martā, tik slēgts jūs birojas Maskavā, vai jūs varētu varbūt pastāstīt vairāk par to, kādos apstākļos tika slēgts Maskavas birojas un kāda veida vajāšana bija vērsta pret jums no Krievijas varas iestāžu puses un kāda bija jūs ikdienas dzīve, ikdienas darbs no šajos sarežģītajos apstākļos līdz pat martam, tātad cīnoties ar Kremļa izplatīto dezinformāciju. Nu, mums faktiski pieauga klausītājs skaits pirms pilna apmēra iebrukuma un Kremls jau mūs saka vajāt pirms tam, tātad kāds 5-6 skaits mēs tikām vajāt, tātad mums tika dažādas prasības izvirzītas, ja piespriests soda naudas 15 miljonu ASV dolāru apmērā par likumu pārkāpumiem, ko it kā mēs esam veikuši Krievijā. Nu, visi šie iemesli, kā arī kara sākšanās, lika mums pamest Krieviju. Krievijas propaganda ir ļoti ietekmīga, un viņi ar to darbojas jau neskaitāmus gadus, un šogad, protams, šis propaganda ir kļūst tikai intensīvāka. Vai jūs uzskatāt, ka ir iespēja uzvarēt šo propagandu vai ir iespēja pārliecināt cilvēkus par pretējo? Mēs ticam, jā, jo katrā valstī, kur mēs darbojamies, mēs redzam, ka cilvēki vēlās saņemt objektīvu informāciju neatkarīgiem avotiem nedēļā, kad Putins izsludināja mobilizāciju mūsu krievu valodīgajā tīklā Current Time YouTube kanālā. Visu nedēļu cilvēki aktīvi darbojās, meklē informāciju par to, kas notiek Ukrainā, kā virzās kardarbība un kas notiks piemēram, ja man tuvinieki tiks nosūtīt karot no Krievijas puses uz Ukrainu, karot, tātad mēs redzam, ka gan no Ukrainas, gan no Krievijas, tātad cilvēki ir piekļuvuši tātad šim te YouTube kanālu, mēs saņemt objektīvu informāciju, ne tikai dezinformāciju. Protams, daudziem cilvēkiem ir izklāts prāt, bet tikpat daudz cilvēku arī meklē objektīvu informāciju. Vai jums nu, liekas, ka būs viegli sniegt uzticams un objektīvs ziņas krievu valodīgajai auditorijai? Nu, pieejušai te informāciju, kā arī nu, žurnālistu drošība mums ir ārkārtīgi svarīga, tad mēs esam ļoti pateicīgi valsts, Latvijas valsts pārstājiem par to, ka ļauj mums pārcelties uz šiem, jums ir nepieciešama droši vieta, no kurienes savas ziņas raidīt, un mēs tad arī ar piroju atvēršanu to varēsim nodrošināt. Paldies jums par šī rīta interviju. Daudz darāmā, protams, šodien liela diena jums atverot jauno biroju Rīgā. Paldies par interviju. Un novēlam jums veiksmi ar ziņu. Sagatavošanas. Paldies. Radio Brīvā Eiropa, Radio Brīvība, prezidents un izpilda direktors šorīt pie mums arī.